Vēklis, kad kopā mēs sanākam, jautri un skanīgi sadziedot. Ar dziesma, kas gan mūsu novadam, gan spēku, gan iedvesmu dot. Lašu mācītāja muižas pagalmā Eglainē valda rosība un liels satikšanās prieks. Ziņģu festivāls šogad rit apgaismotāja un mācītāja Gotharda Frīdriha Stendera 310. Jubilejas zīmē. Plaša kultūras programma kopā pulcē vietējos iedzīvotājus un viesus no tuvākām gan arī attālākām vietām. Programma interesanta, skaista un pats galvenais, ka Dieviņš mūs žēlo ar saulīti, vai ne? Un saulīte spīt un lietus nelīst, un tātad viss ir kārtībā. Jau vecais Stenders laikam rūpējās, tur skatīdamies no tās debesu maliņas, Lietuvas sēļa arī sāk meklēt savas saknes. Un tāpēc arī šogad pirmo reizi mums piedalīsies kolektīvs no Žēmes ar veselu delegāciju, un Žēme ir tā vieta tagadējā Lietuvas teritorijā, kurā Stenders 6 gadus kalpo. Kā luterāņu mācītājs. Mēs dzīžam dzīsmas, kas ir mūsu pašu Vabaļas pogastā, dzīdoši mūsu tāvu tāvi. Mēs to saucam par dzīsmam, bet jos laikam, dēļ to, ka jos ir todas jautras, jestras, to, ko stosteņš vasals tajā dzīsmā ir, dēļ to jos laikam varētu arī uzskatīt par ziņģu. Festivāls notiek 5. reizi un ziņģētāju vidū ir arī dzejnieki un stāstnieki, jo pats vecais Stenders arī tāds bijis. Vairums dalībnieku tērpušies un izpilda tieši 18. Gadsimtam raksturīgas melodijas. Kungi savā jaktī, mūglī ziļu naktī, kamēr tie vēl ulēties, tu jau būsi izgulies. Eja palēja, eja palēja. Brēņišķēgi, ka šeit ir folkloras postoji no sēlīs, arī pat pavisam no citom tautībām. Ļoti, ļoti brēņišķēgi, ka vocu folkloras kūpa, jeb ansamblis ir lītovīši, ir nu naujenis, ir laikam ītodu ebreju kultūru postumu. Mēs to tādā veidā saustarpēju bagotinomīs. Un ir to, ka tos, mēs ir pat dzīsmas, kuras it ko mēs ar saviem vordiem varam dzīdot leidzi. Tas arī prīcē. Viena ziņas nozīme mūsdienās ir, ka tā ir folklorā garā dziesma, bet otra, kā mums rāda 18. Gadsimta vidus otrās puses vārnīcas, ir dziesma, kas ir pārņemta no muižas. Vides latvieši ir pārņēmuši no muižā dziedātās vācu dziesmas, sacīm redzot, ir dziedājuši latviski ar tām pašām vācu melodijām. 18. Gadsimta tās dziesmas, ko dzied vācieši, mēs dziedam latviski. Tad, kad man rokās nokļuva 1764. Gadā izdotā mazās Stendera ziņģu lustes, vai ne? Un tad es sapratu, ja, ka, teiksim, šīs dziesmas toreiz bija populāras. Pastāv arī tāda iespēja, ka mēs Stenderu varētu saukt par ziņģu uz sācēju un pamatlicēju tieši Latvijā. Vēl īsi pirms ziņģu lustēm Lašu luterāņu draudzes dionamā notika zinātniskie lasījumi. Stenders savulaik bijis mācītājs, gan zinātnieks un rakstnieks, ieguldījis lielu darbu zemnieku tautas apgaismošanā. Pētnieki lasījumos izcēla vecā Stendera devuma atbalsis latviešu un latgaliešu literatūrā, gan arī spēju iemācīt latviešu valodu vāciešiem, kā arī citus tematus. Tas ir jautājums par mūsu kultūras vēsturi un kultūras saknēm. Un patīk mums vai tas nepatīk, viena spēcīga sakne ir arī vācu kultūra. 18. Gadsimtā ir viena spilgta personība, kura cenšas par to atgādināt, rakstīt grāmatas latviešiem un arī rādīt vāciešiem, cik latviešu valoda ir iespējama lietošanā arī viņu dzīvē. Un arī kultūra tā tad ir latviešu valodā iespējama arī vācu muižniecībai. Ikreiz Stendera ziņģu festivāla programmu piepilda arī kāds jauns elements, un šajā reizē tas bija garīgās mūzikas koncerts. Mēs visi gaidām Sergeja Jēgera koncertu, kas mūsu vecajā Laša baznīcā, es domāju, skanēs lieliski ar 17. 18. Gadsimta itāļu mūziku. Yeah.
Kopā ar Stendera biedrību un citiem atbalstītājiem iecerēts festivāla tradīciju turpināt arī citus gadus, veicināt sadarbību ar Lietuvas sēļiem un jau rudenī palīdzēt veidot Stenderam veltītu ekspozīciju amatniecības centrā Žeimē.